Daudzus gadus klusos vasaras vakaros ļaudis varēja vien vērot upes rāmo viļņojumu no Lielupes tilta. Tagad sapņi piepildījušies. Lielupes labajā krastā izveidota kilometru gara gājēju promenāde un labiekārtota peldvieta. No šī krasta skatoties uz to otru krastu, mēs redzam, cik daudz vēl ir darāmā. Un tad, kad mēs skatāmies no tā krasta šeien, tad priecājamies, cik te viss tomēr izskatās jauki un kāpēc mēs arī tajā krastā vēl neko neesam izdarījuši. Un tāpēc šodien man gribas teikt lielu paldies. Paldies, nu, pirmkārt jau Eiropas Savienībai, ne par to, ka likvidēja cukuru fabriku, bet par to, ka šīs cukuru fabrikas likvidācijas rezultātā mēs esam iegūši līdzekļus, ar ko šo teritoriju sakopt. Lielupes krasta atjaunošana tika uzsākta 2009. Gada maijā un pabeigta šā gada martā. Projekta realizācija bija tiešām interesanta, jo vieta, kādu mēs visi atceramies, bija, sauksim viņu, tiešām aizaugusi un vizuāli nepiesaistīta. Līdz ar to būvniekiem bija daudz un dažādi izaicinājumi, ar kuriem varbūt tehniskajā projektā, kad zīmē uz papīra, nevarēja paredzēt. Līdz ar to, nu, kāds reāli dzīvē ir. Piemēram, bija problēmas gan ar krastu nostiprinājumiem, gan ar lielajām un intensīvajām lietus gāzēm, kas mums pagājušā vasara piemeklēja, kad varbūt zāle bija tieši jau iesēta, taču daudz no viņām tika noskalota. Tāpat mēs zinām, kad dzelzceļa pusē ir pāri gājusi kara laikā dažāda veida kara tehnika, kā rezultātā arī darbus rokot un veidojot aizsargdambi. Pāris reizes pat uzdūrāmies uz kara laika šīm bumbām, kas bija vēl saglabājušās. Neierastus darbus šajā projektā nācās veikt arī būvniekiem. Gājēju promenāde ir klāta ar bruģi, bet celiņi, kas ved uz peldvietām, ar vietējiem Latvijas laukakmeņiem. Ar bruģakmeni tas gāja ļoti raiti, jo ikdienā ar to mēs nodarbojamies un gan ielām, gan ietvēm visur ietieksim veloceliņi un tur tiek likts bruģakmenis un ar to problēmas nebija. Viss smagāk un viss ilgāk un viss darbietilpīgāk bija tieši šie te laukakmeņi, kuri arī bija katrs jāieliek, jāiebīda ar rokām. Katram bija jāizveido savs pamats, jo laukakmeņi nav kā bruģakmenis, visi, katram ir savādāks augstums, diametrs, taču beigās viņam visam, kā jūs redzat, jābūt ir praktiski vienā līmenī. Ja. Tad ar šo bija viss lielākais, teiksim, tas fiziskais darbs tika ieguldīts tieši uz šiem laukakmeņiem. Tagad projekts noslēdzies, un tajā iesaistītajiem partneriem palikusi padarīt darbs sajūta, bet iedzīvotāji iegūši labiekārtot peldvietu teju pašā pilsētas centrā. Promenādē uzstādīts moderns apgaismojums un soliņi, bet peldvieta aprīkota ar ģērbtuvēm un informācijas stendiem, kas vēsta gan par ūdens tīrību, gan temperatūru. Karstajās dienās te esot pulcējušies pat vairāk nekā 300 veldzēties gribētāju. Tagad gan saulīts savu vaigu paslēpus aiz mākoņiem, tomēr vienu otru drosmīgo sastopam. Vispār super, es teikšu, mēs sen to bijām pelnījuši, nopietni. Nē, nu ir tā, ģērbtuvēm durvis tur un neturās vēl kādi sīkumi, bet peldvieta forša. Labi, šeit jūtas arī bērni, kas jau iecienījuši kāpelēšanu pa improvizēto zirnekli. Domājot par mazuļu drošību, jaunie paaudzei atvēlēt arī savu peldvietu. Nu, vai te nav augsts ūdens? Nē. Nav augsts? Nē, ir bijis augstāks. Bieži nāc šeit? Jā. Par drošību nav jāuztraucas arī pieaugušiem. Ūdnī izvietotas bojas, bet piekrastē navigācijas zīmes un visu vasaru pludmalē strādās īpaši apmācīti pašvaldības policijas darbinieki glābēji. Putas vietas atklāšanas pasākumā klātsošajiem demonstrēja, kā tiek glābt cilvēks. Kā zīvīt pazīt nekonstatējumu, pieņem, ka cilvēkam apēšie sirds. Ar iesas elpošana. Cilvēks jau, protams, bija samēģis, bet elpo. Tā ir guļiekoja. Stabilā sauna guļā. Paņem rūk.
Projektu finansēja Eiropas lauksaimniecības garantija fonds, un tā kopējās izmaksas ir vairāk nekā 1 miljonus latu. No tiem pašvaldības līdzfinansējums vairāk nekā 230 tūkstoši latu. Vēl gandrīz 24 tūkstoši latu no pašvaldības budžeta ieguldīti peldvietas labiekārtošanas darbiem. Tāpēc ik viens apmeklētājs tiek aicināts nevien baudīt atpūtu, bet arī saudzēt jauno objektu.